Īsumā nākamā gada budžets skaitļos. Ieņēmumi plānoti 14,5 miljārdu eiro apmērā. Izdevumi par 1,7 miljārdiem lielāki – 16,2 miljārdi. Tikmēr kopējie vispārējās valdības ieņēmumi – 17,8 miljārdi, bet izdevumi – 19,1. Tātad deficīts veidos 1,3 miljārdus, jeb apmēram 2,8% no iekšzemes koprodukta. Kopumā es domāju, ka šis budžets nodrošina tādu finanšu stabilitāti. Skaidrs, ka uz visām varbūt vajadzībām, kuru ir ļoti daudz, mēs atbildēt neesam varējuši, bet uz lielāko daļu, es domāju, mēs esam atraduši sabalansētu veidu, kā arī atbildēt. Valdība, veidojot budžetu, īpaši uzsvar likusi uz trim jomām – drošību, izglītību un veselību. Drošība kā prioritāte, gan iekšē, gan ārējā drošība ir ļoti svarīga. Tā tiešām ir šī valdības tā prioritāte, šī vienprātība, izglītība, veselība un iekšē un ārējā drošība, kas absolūti ir šajos apstākļos mums jāstiprina. Budžetā iezīmēti kopumā 783 miljoni eiro jaunām iniciatīvām un prioritātēm. Tai skaitā 486 miljoni trim jau nosauktajām. Tomēr, runājot par veselības jomu kopumā, budžetā tai paredzēti apmēram 12% no kopējiem tēriņiem. Vai ar to pietiek? Nē, no to nav pietieks. Tas ir minimum, ko mēs runājām, ka to 12% tas arī ir PVO rekomendācijas un noteikti ir jāstrādā tālāk. Savas korekcijas budžeta projektā vēl būs iespēja veikt arī Saeimas deputātiem. Budžets parlamentā nonāks jau piektdien. Paši deputāti solījušies to līdz galam izskatīt decembra pirmajā pusē, lai līdzīgi kā tas bija šogad, arī 2024. Gadu nevajadzētu sākt ar tehnisko budžetu. Krišs Kairs, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.